Re, viss ēters ir te! Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju vēl 5 gadus vadīs Jēkabs Straume. Saime šodien apstiprināja viņu amatā vēl uz vienu termiņu. Par Straumi nobalsoja 72 deputāti, bet pret bija 16, galvenokārt konservatīvo frakcija. Straumi pēc apstiprināšanas pauda, ka izdevies panākt, ka birojs strādā kā vienota komanda. Knām priekšnieks soli turpināt attīstīt korupcijas riska analīzes jomu. Gan analizēt korupcijas riskus nozarēs, iestādēs, konkrēto amatpersonu darbībā, gan arī ar analītiķu palīdzību sniegt to atbalstu to par tiem darbiniekiem un kriminālu procesu, tad izmeklētiem kriminālu procesu veicējiem. Tas notiek tas, kurš ir attīstījies Straumes pēdējos gados, bet vēl ir nepieciešams šo jomu attīstīt. Izmeklētājs tas šobrīd ir pilnībā izpildīts, par ko es esmu ļoti priecīgs, analītiķu un operatīvie darbinieki. Nav, tāpēc pie tā mums jau jāstrādā. Līdzinējais knapa vadītājs Jēkabs Straume bija viens no diviem pretendentiem, kurš pieteicās konkursā iestādes vadītāja amatam. Tieši šī iemesla dēļ konservatīvie neatbalstīja Straumes kandidatūru, jo uzskatīja, ka nelielās konkurences dēļ būtu rīkojams jauns amata pretendentu konkurss. Straumēm šagada 14. jūnijā beigsies līdzinējais pilnvaru termiņš knapa priekšnieka amatā.